Pirms kļūšanas par instruktori, Daina Naraševiča strādāja Ludzā par latviešu valodas skolotāju. Vēlējās, ko dzīvē pamainīt. Tagad viņa salīdzina, darbs valsts aizsardzības mācības pasniegšanā ir dinamiskāks. Kā arī instruktori vairāk darbojas kā komanda, dalās pieredzē. Taču darba ir daudz. Daina strādā vairākās skolās un tehnikumā, gan Rēzeknes pilsētā, gan novadā. Mums ir mazāk jūtams instruktoru trūkums, jā. Daži studenti izkrīt, kas negrib studēt tomēr, uz visa, nu, neskatoties uz visiem bonusiem, jā, un aiziet mums tāds bija gadījums. Bet jā, Rīgā tur ir vairāk trūkums. Lēšot, cik jauniešiem šogad jāuzsāk valsts aizsardzības mācība, izrēķināts, ka Rīgā un Pierīgā mācās 44% no tiem. Risinājums reģionu instruktoriem jādodas palīgā. Mēs reģioniem maksimāli daudz atdodam teritorijas, lai viņi pienāktu pie Rīgas, pat ienāktu Rīgā geogrāfiski. Tātad, kā piemērs Latgale jūs pieminējāt, Latgale tagad jau būs Ogre, nu, no mūsu viedokļā, no Jaunsardzes centra sadalījuma. Vidzeme jau pat ies Rīgā, Juglā līdz Teikai. Līdz septembrim, kad valsts aizsardzības mācība jāuzsāk visiem desmitklasniekiem un pirmā kursa studentiem tehnikumos, vēl darbā jāpieņem 40 jaunsargu instruktori. Bet kopumā Jaunsardzes centrs instruktoru amatu skaitu plāno palielināt par 75 vienībām. Priekšmets ievies 182 vidējās izglītības iestādēs, bet tas vēl jāizdara aptuveni 130 iestādēs skolās un tehnikumos. Tie iemesli daži nedažādi. Cits vienkārši negrib administratīvi kaut ko tagad mainīt, un tad man mācīja plāni jāgroza un tā tālāk. Mans pretarguments vienmēr bija, jums vienalga viņi būs jāgroza, vēlākais šī gada septembrī, būtu labāk sākuši laicīgi, un tad mēs abas divas puses būtu sapratuši, vai ir kādi izaicinājumi. Ministru kabinets nākamā gada sākumā sagaida izvērtējumu, kā valsts aizsardzības mācība ieviesta un kas vēl uzlabojams. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.